Labdien, pabeigtības skatītāji! Situācija ir sekojoša. Ir 3. decembris un 11. decembrī Norbertam ir dzimšanas diena. Šī nav pārāds dzimšanas diena, kāpēc? Tāpēc, ka viņam paliek 30 gadi. Un tāpēc šoreiz nebūs nekāda tāda pļēgurāja dzimšanas dienas dāvana. Kā jūs ziniet, videoklipos jūs agrāk esat redzējuši to, ka dāvinis sācis burtiski huiņas. Esam dāvinājis viņam sniegu maisā, un tas viss no ielas savākt sniegu netīru. Matemātikas grāmatu, kur piecītis bija iekšā, un visādas tādas lietas. Bet šoreiz es dāvināšu kaut ko tādu, man plānos ir dāvināt kaut ko tādu, par ko viņš jau izrāda interesi ilgu laiku. Tā ir latvisks termins, varētu būt kabatas maks, kabatas laikam kaut kā tamlīdzīgi. Paketa tā lieta ir tāda, ka viss jau normāli, bet rekurāķis. Rītdien, 4. decembrī, es dodos ar tēvu palīdzēt viņam pāris darīšanās uz Itāliju, Sorrento rajonu, kur mēs bijām toreiz. Septembrī kanālā Vlogs, ja kas jūs varat redzēt, un mēs tur dodamies. Un es atceros toreiz, ka mēs gājam garām kaut kāda tipa seksa veikalam. Bet tā ideja ir tāda, braukt tur, atrast tur, nopirkt tur, atvest šeit un uzdāvināt videoklipu beigās, lai jūs to visu redzat. Tātad, ja tas nesanāks, man ir, ja tur nebūs gadījumā, man ir ideja pasūtīt no internetu, un es to arī izdarīšu tur uz vietas, tad, nu, lai nav liekas čakars, tad pasūtīšu no internetu, un cerams, ka atnāks laikā šeit. Bet, jā, sākumā pirmais mērķis ir doties uz Itāliju. Šis nebūs vlogs, ja kas, ja var būt, ja man ja būs jēga, es uzfilmēšu vlogu savā personīgajā kanālā, kungs Kaspars, liela iespēja, ka es to nepīšu. Kažkāds startīt. Tāpēc dodamies meklēt šo dāvanu. Dodamies šajā piedzīvojumā. Let's go! Yeah! Jūs redzējāt, kā bija šur tikt, jā, bet, nu, tas bija murks. Karoče, tas veikals, kur es plāno nopirkt to dāvanu, jā, strādā tikai pirmdienās. Nu, darbdienās. A mēs rīt no rīta jau braucam prom. Un tas veikals ir tā kā citā pilsētiņā, principā. Un ātrākais veids, kā tur var tikt, ir ar taksi. Un rīt ņemot to, ka mēs braucam uz Neapolu un uz Romu uzreiz. Es sēdēju un es domāju, ko darīt, un es sapratu, ka es vienkārši paņemšu un es pasūtīšu. Jā, redziet? Tā ir palma ar Ziemassvētu krotājumiem. Bieži to nenāksies redzēt. Šovakar es pasūtīšu jau internetā to, ko es gribu pasūtīt. No kāda latviešu veikala, es nezinu. Nu, gribējās, protams, nopirkt šite. Labdien, cilvēki, ir pagājuši, kad 3 dienas, kad pēdējais es filmēju šim videoklipam pa godu. Ir gietas cauri visādiem sūdiem un tam līdzīgi, bet beidzot esam Ventspilī, protams, Latvijā. Redziet, 2-in-1 Hummer Portable Masturbator. Tā ir tā dāvana, ko es gribēju ķipa dāvināt. Es domāju, būs laba dāvana. Karočajā, skatāmies, kā būs. Aijā! Aijā! Ko? Šis bija labs, laikam tas himna. Es esmu afrikāņu muzikants. Jīī! Kāds tev ir sajūta savā dzimšanas dienā? Kā jau es teicu pirms tam, ārpus videoklipiem es teicu, nu ne tās labākās. Skaidrs, jā. Jo, nu, pamodos no telefona zvaniem. Tā nav laba sajūta, ticiet man. Jā, tā ir traumatiska sajūta. Tieši tā. Jā. Kad jums stāv šitā un viss, ko jūs dziļiet, un jūs neesiet pamodušies, un jums liekas, varbūt pofig necelš, nu taču nu, tur nekas nav, nu. Un tad jūs pēc tam saprotiet, ka tas ir svarīgs zvans, un tad jūs uzreiz... Bet vai tu jūties tik, cik tu jūties? Kā? Vecu man ķipa? Jā. Nē, godīgi vispār. Okei, okay, jā, okei, okay, labi. Kroši, man šajā somā ir tas, ko jūs redzējāt pirms tam.
Kā tev liekas, būs reāli kaut kas labs vai kad pēdējā kliņā? Man liekas, ka es kliņ būs. Tev liekas, ka būs atkal kaut kad sniegu līmenī, jā? Jā. Un man liekas, šitā ir otrā labākā dāvana, es tās matemātikas grāmatas ar 5 latiem iekšā. O, oh, jā, redziet, tā ir zīmīta novēle. Ķieģelis, vai? Tas ir ķieģelis! Rekur, redziet, zīmīta virsū, tā ir tas novēlējums. Tas ir Itālijas ķieģelis! Kā roče, rekur, izlas. O, nē, nifigā. Tā, te rakstīts ir... Kas 115? Tolēc papīrā ietic, tas ir klasik! Paga, ko? Ko? Mūt! Miskas cvaisā, es domāju! Tas ir, tas nav nekāds dzēriens, jo šeit lipiņi ir, tātad viņš ir pakarināts šitā veikalos, vai? Hammer! Nu, blīn, es pat nezinu, kā lai rādu, ģimēnu! Viņi ir redzējuši, ka pieliec šā priekšā tajai veids. Šito daļu var rādīt, jā, šito man liekas tādā. Jūs jau redzējāt šito, jā? Wow! A, Foxe, o, jēk! Nosaukumu izlas. Pa kuri nosaukumu? Two in one, Hummer, Love, Clown, Divi. What the fuck? Tas ir, es nezinu, kā viņš... Ultra soft skin material. Jā, es nezinu, kā viņš izskatās, es tikai kastus nezinu. Pats neesam taisījis vaļā. Davidu? Es jau viņu neizmantošu. Es vēl, atā, es vēl. Redzi? Tur ir kvantel. Davidu, cilvā! Uzmanī. To es tiec! Tas ir... Kas tas par materiālis? Tas ir anus! Ja tu rakstīts visu bija... Ā, tad te no diviem galiem! Tā ir... Tas ir īstais. Kas tas pa materiālu? Tipa tur rakstīts virsū, lai tur bija rakstīts, tipa, lai nu, efekts tas ir, tipa, lai ir real. Review būs vēlā. Tā šitā pat nepateiks, kas tas tāds ir. Jā, padomā, atnāks tev kaut kādu, nezinu, vecenas šeit, nu, o, tu cilvā? Baigi viegli hantel. No, kaut ko tādu es točno negaidīju, iegodīgi. Jē. Respekt. Jā, tas ir, tipa... Kad vajadzēs, būs vispaz. Nē, nē, es neizmantošu viņu. Man tas liekas wrong. Pagā. Nu, paldies, no. Jā, viss. Paldies tev. Tā gada jubilējā. Nebija sniegs vismaz. Viss. Tagad var piedzert. Jā, 10 minūtes jau šis ir. Oj, paldies, ka Viģi skatījāties. Nospiediet laiku, pieabonējiet. Jā, drīzumā info Viģi. Šodien būs, jā. Streams ir. Twitchā, tā, šajā brīdī visticamāk jūs skatieties ir streams. Tieši tā, jā. Tad, šo atnāciet ciemos, igrāsim tur gaimiņus. Jā,